Re, viss ēters ir te! Slimnīcu pārstāvi norāda, ka veselības ministrija veic reformu, par kuru slimnīcas nesot pietiekami informētas. Kā īsti slimnīcu tīkla reforma ietekmēs pacientiem sniegtos pakalpojumus un kāpēc ārstniecības iestādes sūdzas par dialogu un skaidrojumu trūkumu? Gan par šo jautājumu, gan arī par gatavošanos iespējamam Covid izplatības sācinājumam rudenī. Mēs šorīt izstājāsim veselības ministru Danielu Pauļutu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sākt mēs gribētu ar kopējo situāciju veselības nozarē, ja iezīmējam no naudas, kas ir galvenais pilārs, kā arī funkcionē šī veselības sistēma. Par naudu daudzus gadus runāts un sevišķi arī par tās pieplūdumu. Covid kontekstā pērnos gadus, vispirms jau mediķu arodbiedrības prasību un streika kontekstā, kā jūs teiktu, kā var raksturot šo izlīdzinājumu vai kaut kādi kompromisi tur ir rasti? Nu, ja ir runa par veselības arotbiedrības vadības un mūsu dialogu, tad jāsaka, tur tāda kopīga valoda atrast īsti neizdodas. Mēs daudzkārt tikušies, to starp arī ar mani piedalīšanos kopš pagājušā gada vasaras. Un neraugoties uz to, ka veselības darbinieki mediķi aizvadītajos gados ir saņēmoši ar kārtu lielāko atalgojumu pieaugumu no visām valsts budžeta finansētajām profesijām, vienalga vai skolotāji, policisti vai kādu citu, mēs skatītos jomu. 364 miljoni aizvadīto 4 gadu laikā ir mediķiem no tiem 500 miljoniem, ko vispār ir izdevies pielikt klāt pie veselības budžeta. Ja? No 1,1 līdz 1,6 miljārdi. Lūgu, bet nu, tāpat, teiksim, neizdodas atrast kopsaucējus. Un, nu, vienīgais mēs, protams, skaidri solām, ka mēs turpināsim mēģināt palielināt mediķa algas. Tā ir mūsu prioritāte arī turpmāk, protams, sabalansējot to ar tiem līdzekļiem, kas ir nepieciešama ārstniecības pieaugumā. Viena no tām arodbiedrības prasībām ir arī par to, ka jaunākajiem personālam, arī sanitāriem, tā skaitā, tiek palielinātas algas. Tas tiks palielināts. Mēs esam piedāvājuši kompromisu risinājumu par to, ka šis palielinājums turpināsies arī jaunākiem personālam jau no nākamā gada. Protams, mums jāsaņem papildu finansējums vispirms, budžetēšanas visas procesas ir priekšā. Bet vienlaikus to jau arotbiedrības pārstāvji ļoti labi zina, ka šis modelis, kuru ir izstrādājuši visi nozari kopā ar ministriju strādājot, jaunais atalgojuma modelis, kurš es ceru drīz valdībā arī beidzot tiks apstiprināts pēc aptuveni pusotra gada ilga tāda papildu saskaņošanas procesa. Tad šis modelis skaidri paredz tādu trepi, ja, nu, teiksim, ārsta alga, māsas alga, palīga personāla alga. Ja. Tur ir jābūt zināmai loģikai un saistībai, un tas visā nozarē visiem labi zināms. Nu, ka kāds nepiekrīt, jāsaka, ka arotbiedrība faktiski vienīgā nozares organizācija, kas nav piekritusi šim atalgojuma modelim, nu, to es īsti šobrīd tad neko nevaru. Tad vispārēj māsu asociācija un tamlīdzīgi visi piekrīt. Visi galvenie nozares spēlētāji, kas daudzkārt kopā pie galda bijuši un šos jautājumus risinājuši, šo kopumā akceptē, nu, faktiski arotbiedrība ir viena šobrīd. Ja mēs runājam, vairāk kārt esam faktiski runājuši par to, ka Covid laikā piemaksas mediķiem veidoja, zinām, tādu arī atbalsts pilvenu un pēc tam tā atņemšana var izraisīt diezgan nu, tādu strauju jūtamu, diemžēl, kritumu atpakaļ. Kā ir pašlaik ar šīm Covid laika piemaksām? Vai pēc jūnija beigām tās ir likvidētas visiem vai tiem, kas joprojām saskarēja ar Covid pacientiem, tās saglabā? Nu, varbūt likvidāciju to nevarētu īsti saukt, bet kā jau mēs esam brīdinājuši, jā, tad šajā trešajā ceturksnī, ņemot vērā, ko Covid rādītāji bija, un šobrīd vēl ar vieni salīdzinoši ļoti zemi par to, kā ir bijis, tad šīs piemaksas nav turpinātas. Jā. Arī tiem, kas ir intensīvajā terapijā? Nav šīs piemaksas netiek trešajā ceturksnī turpinātas, un līdz šim tās ir bijušas ne jau visiem mediķiem, bet tiem, kas ir tieši saskārušies ar Covid ārstēšanu, fronts pirmajā līnijā, intensīvajā terapijā, neatliekamajā medicīniskās palīdzības dienestā, lūk mašīnas uz ekrānu. Tur ir bijušas 100% piemaksas arī ģimenes ārstiem, citiem mazāk. Ja. Tādā ziņā mainoties Covid situācijai, vienmēr ir, mēs esam bijuši absolūti godīgi un atklāti un skaidri, ka mainoties situācijai mainīsies arī piemaksas. Vēlreiz. Pamatalgas jau arī ļoti augušas aizvadītajos gados, to lūdzu neaizmirstam. Šonedēļ mēs jau ziņojām par to, ka Preiļu slimnīca ir sākusi parakstu vākšanas kampaņu, protestējot pret reformu, ko ir iecerējusi veselības ministrija. Slimnīca pauž, ka ir paredzēts, ka samazinās pakalpojumu klāstu, bet vienlaikus arī kritizē ministriju, ka tādu skaidrību jūs neesat ieviesuši, jo nu, tad paši slimnīcā nemaz nezin, kas īsti būs jāsamazina. Starp citu arī Jevgaņijas Kalais vakar mums intervijā teica, ka tiešām slimnīcām neesot informācijas. Nu jā, šis laikam būs tas gadījums, kad ir kaut kādi tādi jautājumi, pārmaiņu jautājumi, kas ļoti uztrauc, jā, kas izraisa bažas un tad attiecīgi tiek vainots vai dialoga trūkums vai kas. Es domāju, dialoga trūkumu šeit tas nebūs īsti pie vainas, runājot par sapulču skaitu, kāds ir veltīts slimnīcu tīklu attīstības modelim.
kaut vai manā laikā, 1,5 gada laikā, tāds aplūčs bijis ļoti daudz visdažādākajos formātos, gan slimnīcas biedrība, gan kopā ar visu nozari, gan atsevišķām slimnīcām ar pašvaldību savienību, jo skaidrs, ka tas skar pašvaldības, tās ir pamatā pašvaldības slimnīcas, par kurām ir uztraukums. Konkrēti par Preiļiem runājot, es pats 1. Jūnijā vai 2. Jūnijā šķiet, mums bija sapulce ar Preiļu slimnīcas vadītāju, ar Preiļu pašvaldības pārstāvjiem, un es izskaidroju to, ka tagad šobrīd nav jābaidās ne par kādu slēgšanu, tiek izstrādāti kritēriji, pēc kuriem vērtēsim vai sniegtie pakalpojumi atbilst vai neatbilst, vai pietiek mediķu, vai viņi pieejam 24/7. Akmenī kalts vēl nav šobrīd. Nē, tādā ziņā no vienas puses mums pārmet pa slēgšanu, otras puses pārmet neskaidrību. Nu, tas tā kā tāds apburtais sloks. Nu, laikam nepārliecināja. Tādā ziņā Preiļu pašvaldība šajā gadījumā, es domāju, aizsteidzas notikumiem priekšā. Šobrīd uztraukties nevajag. Mērķis, es domāju, visiem ir absolūti skaidri izstāstīts. Mūsu uzdevums ir izveidot slimnīcu sistēmu Latvijā, kur pirmkārt savstarpēji sadarbojas. To mums pandēmijas laikā izdevās panākt, ka reģionālās slimnīcas ar pašvaldības slimnīcām ļoti cieši sadarbojas un plāno darbību kopā. Tas ir viens. Otrs ir panākt to, lai Latvijas iedzīvotājiem būtu nepārprotams skaidrs, ka ja viņi aizies uz konkrēto slimnīcu, tad tur var dabūt šo, un tas būs kvalitatīvi. Un tas nebūs sliktākā citur. Un nebūs tā, ka viņi aizies uz slimnīcu, un ķirurgi nebūs uz vietas, lai gan skaitās, ka ķirurgi pakalpojumi tur pieejami. Preiļu novada iedzīvotājiem tīri skaidrībai. Nu, piemēram, viena no tām lielajām bažām ir par to, ka nebūs iespējams, varētu nebūt pieejams diennakts neatliekamā palīdzība uzņemšanas nodaļā, nodrošinot ķirurgi, ginekologi, radiologi, anesteziologi pakalpojumus. Tas ir atkarīgs tikai no pašas Preiļu slimnīcas vadības. Vai būs nodrošināts mediķu skaits 24/7 atbilstoši obligātajiem profiliem, ginekoloģija, internā terapija, ķirurģija un tā tālāk, ja tas ir būs atkarīgs. Tātad, ja viņiem izdodas noslēgt līgumus ar attiecīgiem speciālistiem. Ja šie speciālisti ir, ja kvalitāte ir, ja ir pietiekams šo te manipulācijas skaits, var nodrošināt kvalitāti, tad visi šie pakalpojumi būs. Bet ja nav attiecīgi medpersonāla vai nav attiecīgās kvalitātes, tad šī pozīcija tiek ņemta ārā? Mums nav tiesību riskēt ar cilvēku veselību, ja nevar nodrošināt kvalitatīvu pakalpojumu, tad neatliekamās padalīcības brigādei jāved cilvēku uz turieni, kur šo pakalpojumu nodrošinās vislabākais. Tad līmenis tiek faktam pieskaņots slimnīcas līmenis vai pakalpojumu? Tās ir saistītas lietas. Slimnīcas reālās spējas nosaka viņu līmeni. Jā, tieši tā. Cik ilgs laiks ir slimnīcām? Nu, teiksim, arī konkrēti Preiļu slimnīcai. Tagad konkrēti tos faktus likt galdā. Jā, redz, kur mums ir darba līgumi ar tiem speciālistiem. Mēs nodrošināsim to un to. Nu, mēs redzēju šis te viss jautājumu ilgs cilvēks daudzus gadus. Kādreiz šito par slimnīcas masterplānu sauc vēl pirms daudziem veselības ministriem. Tad mēs to saucām par slimnīcas līmeņošanu, tagad mēs to saucam par slimnīcu attīstības tīkla attīstību. Bet tas ir tas pats vai tikai nosaukums mainās? Jo mēs arī vakarā Jevgeņu Jukalē runājam, esot cita veida līmeņošana nekā pirms. Vienkārši es esmu lūdzis pielikt klāt papildus dimensijas. Aha. Tas, ko mēs liekam šobrīd klāt pie tā slimnīcas līmeņošanas procesa, ko aizsāk Viņķels kundze, mēs esam pielikuši klāt slimnīcu darba metodoloģisko vadību. Ja? Ir jābūt tā, ka, piemēram, vēža ārstēšana visā valstī vada vislabākā institūcija, metodiski vada, ja? Teiksim, visā tīklā. Tā būtu Austrums slimnīca, sirds asinsvada ķirurģija būtu jāvada Pauls Stradiņa Klīniskā universitātes slimnīcai, bērnu ārstniecība vada bērnu Klīniskā universitātes slimnīca, psihiatrija vada attiecīgi Rīgas. Bet atgriežoties pie iepriekšējā jautājuma, kāda ir termiņa, jo skaidrs, ka pilnīgi noteikti Preiļu novada iedzīvotājs satrauc šīs iespējamās pārmaiņas, pieļauj gana daudz, varētu arī doties un parakstīties. Es domāju, ka šobrīd vairāk satraukt slimnīcas vadību, viņi savukārt satrauc iedzīvotājs. Nu, tad līdz kuram termiņam skaidrībai? Kā jau es izstāstīju Preiļu konkrēti, ja mēs visu laiku piesaucam šo konkrēto slimnīcu un šo vienu pašvaldību, tad, kā jau es viņam teicu, jūnija sākumā personīgi, ja, tad vizītē, kas mums bija, šobrīd tika izstrādāti kritēriji. Kritēriji būs zinām visām slimnīcām. Pēc šiem kritērijiem nākamā gada laika vērtēs slimnīcu darbu. Un no tā izrietēs jau faktiskie lēmumi, kas visiem būs zināms. Tas nozīmē, ka nākamā gada laikā vēl kamēr vērtēšana nekādas pārmaiņas vēl nenotiek. Šobrīd nekādas pārmaiņas nenotiek. Nākamais gads kā vērtēšanas gads. Šis gads, rudens, un COVID-19, mēs pēdējās dienās dzirdām, ka tas palielinājums gadījumu skaitā ir diezgan būtisks, teiksim 93% salīdzinājumā nedēļa iepriekš šīs nedēļas sākumā konstatēts ir gadījumu skaita pieaugums. Kā jūs teiktu, nu, tas pašlaik plāns, kā mēs varam ar esošiem skaitļiem manipulējot, cik tas ir tā progresīvi vērojam, gatavoties rudenim un ko īsti gatavot, kam briest? Nu, es pirms novērtēsim to esošo situāciju. Tas, kas šobrīd Latvijā notiek, ir mums sasniedzis
tā paša Omikrona, ja, kas bija pavasarī tā milzu viļņa izraisītājs, Omikrona vīrusa, jauni divi apakšpaveidi, apakštipi, kuri ir izplatījušies visā pasaulē un ir izraisījuši lielu vilni arī. Nu, tas nav liels vilnis, bet pieauguma, jūtam pieauguma Eiropā. Latvijā šis pieaugums ir jūtam mazāks nekā Eiropā caurmērā, nemaz nerunājot par tām valstīm, kur ir, teiksim, pavisam liels šie pieaugumi. Pēdējās trijās nedēļās mēs jūtam būtisku tādu reģistrētu gadījumu skaitu pieaugumu, bet jāsaka, slimnīcā situācija ir visnotaļ laba. Ja? Kurā ja citu valstu pieredze? Kas būs slimnīcās? Tā arī saglabāsies? Citu valstu pieredze liecina, ka smagu gadījumu skaits un mirstības pieaugums ir nu, nebūtisks, salīdzinoši nebūtisks, un katrā ziņā slimnīcu sistēmām īpaša grūtība šobrīd tik galā nav. Tas ir tas galvenais iemesls, kāpēc mēs nekādu trauksmi Latvijā šobrīd neceļam. Kādi plāni rudenim domājot par iespējamo vakcināciju, balstu vakcināciju? Plānus mēs esam publiskojuši faktiski, nu, vismaz nozares ietvaros aprīļa beigās. Mēs esam rūpīgi tos skaņojuši. Šobrīd mēs ilgāku laiku skaņojam finanšu jautājumus ar finanšu ministriju. Un es ļoti ceru, ka mūsu šos te četru scenāriju pieeju un ar to finansējumu, kas nepieciešams pasākumiem rudenī, nu, līdz pēdējā valdības sēdē, kas tagad pirms vasaras pārtraukuma valdībai būs, ka mēs tiksim galā. Ja, lai tad tie plāni ir visiem redzami, pieņemti, apstiprināti un lai skaidrs, ka mēs būsim gatavi. Ir kāds tādas, jā. Tad tas, ko mēs gatavojamies, jebkurā gadījumā darīt, ir piedāvāt vakcināciju gados vecākiem un hroniski slimiem cilvēkiem, tādā vietam riska grupām, arī cilvēkiem, kas mīt cietumos, cilvēkiem sociālās aprūpes centros. Nu, savukārt, ja tas vīrus būs niknāks, tad attiecīgi būs jāveic arī kādu papildu pasākumu. Lockdowni? Divas pasākumi. Nu, neviens nevar šobrīd zināt, kā ne? Būs. Sarkanās līnijas ir iezīmētas teorētiski? Tā ir medicīna, nevis politika. Nekādas sarkanās līnijas tur nevar būt. Vēl viens veicājums mūsu sarunas izskaņā par nozares digitalizāciju, par e-veselību, ko mēs saucām, vai tagad varbūt to varētu saukt par digitālo veselību. Proti, saprot, ka rīt ir paredzēts parakstīt vienošanos ar dažādām profesionālām organizācijām, ar IT sektoru, arī par apņemšanos strādāt pie jaunas digitālās veselības. Iezīmējiet, kas ir uz paplātes šajā gadījumā? Tas, kas vairs nebūs e-veselība 3. Ja, tās pirmās divas e-veselības bija pietiekuši sliktu pieredzi visiem iesaistītajiem. Tas bija mēģinājums uzbūvēt no valsts puses tādu mega sistēmu, kur valsts dara visu. Beigās neko neizdarīja labi, gandrīz neko. Mūsu uzdevums ir izveidot tādu digitālās veselības platformu, kura reāli strādā. Tas ir darāms piesaistot dažādas privātā sektora spēlētājus, tehnoloģiju uzņēmumus, iesaistot cieši šīs sistēmas izstrādē. Balstoties uz tām sistēmām, kuras ārstniecības iestādes jau tagad lieto. Ja, tad saslēgt to visu kopā, izveidot vienotu ekosistēmu, kura ir pasaules līmenī un kur pats svarīgākais, kas ir ērta gan pacientiem, gan mediķiem. Līdz ar ko mēs esam vienojušies pa galvenajiem principiem, mēs tos rītā tādā digitālās veselības dienas pasākumā, kas tiks arī straumēts, izstāstīsim par to, kā mums to pirmā jaunā tipa sistēma, kas ir onkoloģijas reģistrs, ja tā ir izstrādes stadijā, stāstīsim par to, kādā veidā mēs nodrošināsim pārvaldību, jo tieši pārvaldības trūkums ir bijis e-veselības galvenais klupšanas akmens. Nevis slikti IT speciālisti vai programmētāji, bet švaka pārvaldība. Kompetences trūkums valsts pusē. Ja. Tās lietas, ko mēs risinām, lai nākotnē būtu tā, ka, piemēram, viedtālrunī mums ir mūsu ģimenes ārsts ja, un savā ziņā vai uz valkājumās ierīces palīdzību mēs varam sekot savam veselības stāvoklim un mūsu ģimenes ārsts par to zina. Ja, tā ir tā nākotne. Tas nozīmē, ka pēc mediķa izteikumiem par klibo Frankensteinu, kas nereti atslēdz vispār pārdzimā nākotnē varēs aizmirst? Nelabosim, taisīsim.